Jā. Septītā lielākā ūdens, augstākā ūdens skatuma. Kur? Piektā. Nu, neesam pie viņa, bet kur? Ejam uz viņu. Piektā. Rekurīgi. Piektā. Piektais lielākais ūdens skatums. Tas ir piektais. Nu, mēs ejam arī uz piektā lielākā. Mēs ejam septīto šobrīd. Nu, mēs ejam septīto, jo piektais labāks. Piektajā nav īsti kuriet. Viņš ir augstākais. Viņš ir augstākais. Viņš ir augstākais. Jā, lielāks, tas ir par augstākais.